Maja, Maja, abelēna, pieci zelta abolēn. Maja, Maja, abelēna, pieci zelta abolēn. Pieci zelta abolēn. Pieci zelta abolēn. Labdien! Visi, kas vēl tur nāk iekšā, bet es mēs jau sāksim. Tradicionāli austrdienu koncerts, austrdienu festivāls izskan ar tautas dziesmu koncertu. Un tad, kā austri agrāk teica, padziedāsim. Šodien mums katram mūsu pūrā ir sev tuvās un mīļās dziesmas, tuvās mīļās tautas dziesmas. Bet pirms mēs sākam aicināt mūsu katra mīļākās dziesmiņas paši izpausties, es tomēr gribētu nodziedāt, ka mēs visi kopā nodziedam Austras vienu no arī tādām mīļākām dziesmām, un ko viņi vienmēr stāstīja par sevi, ka viņi no Rucavas. Tad viena skaista tautas dziesma no Rucavas. Maģa, maģa, abelēna, pieci zelta abolēn. Maģa, maģa, abelēna, pieci zelta abolēn. Pieci zelta Yeah.
Paldies, un es redzēju, ka arī Rucavas sievas, kas mūs šīs dienas ēdināja, ļoti sarozījās pie šīs dziesmas. Tā kā mīļi, mīļi sveicieni jums, un paldies, milzīgs paldies! Gan apmeklētāji, gan mūsu šis pulks teica, ka ļoti garšīgi. Ja kāds vēl nav izmēģinājis, noteikti izmēģini. Noteikti iesakām. Nu ko? Nu tā mēs arī varētu tagad padalīties katrs ar savām mīļākajām tautas dziesmām. Un nu, es tā pa vienam izsaukšu. Nu tad, un jā, sāksim ar tiem, kuriem tas ceļš ir tālāks līdz tai Rīgai. Ne dziesmu kaskait Rīgas meitiņām. Nu tad tās Rīgas meitiņas arī aicināsim. Ieva akurāta ir Ilze Grunte. Un Zane, ja? Nāciet, nāciet, mēs jūs gaidam. Liels prieks, ka šogad atradāt iespēju un laiku atbraukt uz Austras dienām un dzīvojāt ar mums visas šīs trīs dienas. Un, nu, mēs centīsimies dziedāt līdzi. Sveiki vēlreiz visiem! Es savukārt gribētu sākt ar kādu dziesmu no Austras spūra. Es pieņemu, ka tā tad arī no Rucavas. Tā ir viena smeķīga ziņģe. Zālē locījās, tā eglainājā muka, un ļauni nosmējās. Iz rokām tā man šļuka, un zālē locījās, tā eglainājā muka, un ļauni nosmējās. Tad mums vēl viena tautas dziesma padomā, kur ir sakombinēta moldāviešu tautas dziesma ar latviešu tautas dziesmu. Visiem lūdzu jādzied ļoti vienkārši tramdridiram, dridirairairā, tramdridiram, dridirairairā arī visiem tiem varoņiem, kas ir atnākuši publikā lietas laikā. Tramdridiram, dridirairairā. Šī dziesma tāpa kādreiz no tāda projekta mums visām trim kopīga ar moldāviešu dziedātāju Ļubu. Un tad, kad beidzās šis projekts, mums gribējās to dziesmu turpināt. Un Zanīte piemeklēja atbilstošas vārdus, jo moldāviešu dziesma tieši bija par to, ka māte un meita neko citu nedara, kā tikai dzied un dejo. Un ļaudis nāk un saka, bet jums taču vajadzētu darīt kaut kādu prātīgu darbu. Viņš tik atmeta roku un tik dzied un dejo. Thank you.
Ramridi, ramridi, rai, rai, ra. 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 Tur tev būti, tur palikti manā balsā galiņā. Tur tev būti, tur palikti manā balsā galiņā. Ramridi, ramridi, rai, rai, ra. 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 Agrijāti dzīras manī basatrast, dzīras tautas agrijāti dzīras manī basatrast. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā, ramridi, ramridi, rai, rai, rā, ramridi, ramridi, rai, rai, rā, ramridi, ramridi, rai, rai, rā. Es biju gudra, es sapāvu savas kājas vakarā, es biju gudra, es sapāvu savas kājas vakarā. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. Dabūj vīru, dabūj bēdu, dabūj duckumu gurā. Dabūj vīru, dabūj bēdu, dabūj duckumu gurā. A ne man vīra, ne man bēdas, ne man duckumu gurā. Ne man vīra, ne man bēdas, ne man duckumu gurā. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. Ramridi, ramridi, rai, rai, papiežiem, tais brālīti man kurpītes sīdrā bīņā papiežiem. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. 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 Lai es varu tautu dēlu ar kājiņu sveicināt. Lai es varu tautu dēlu ar kājiņu sveicināt. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. Vīra māte, velna māte, atdod manu vainā dzīm. Atdod manu vainā dzīm. Es atdošu tādu dēlu, kuru dienu gribētā. Es atdošu tādu dēlu, kuru dienu gribētā. Vai piekdienu, vai sestdienu, vai svētdienas rītiņā. Vai piekdienu, vai sestdienu, vai svētdienas rītiņā. Ramridi, ramridi, rai, rai, rā. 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 Paldies Ievai, paldies Danai. Paldies Rīgas meitiņas. Un tagad nāk vēl viena Rīgas meitiņa, kas, es jau gribētu teikt, ka viņa tomēr tā Liepājniece un Kurzemniece, Igeta Ozoliņa. Un ar Igetu mums ir tā, jāsagaidām ar aplausiem galvenā. Rīgeta mums šobrīd ir Austras biedrībai jau aizvien ciešāka sadarbība. Mēs kopā ar Rīgetu rīkojam tādu konkursu vai ne, tradicionālās dziedāšanas konkursu, kur ik viens var piedalīties, vai ne? Un tu stāvēsi mums priekšā, tāpēc tu esi centrā šobrīd.
Nē, nu, pastāst, pasti, ko tad mēs šogad taisīsim to konkursu vai netaisīsim? Kā tur ir? Paskatīsimies. Es tā kā Skārlete, tā kā es ar Skārlete esmu vienā horoskopa zīmē, auna zīmē, par to mēs padomāsim rīt. Bet šodien, Inesīt, paldies par tavu organizēšanu, šī brīnišķīgā pasākuma. Tiešām, lai kā dabas māte te uzvedas, tie, kam jābūt, tie ir šeit, vai ne? Es arī pieskaitu sev pie austras bērniem, kādu brīdi esmu dziedājusi, bet es ļoti uztveru to austras enerģiju, jo viņa bija ļoti enerģiska un žiperīga, un tas man ļoti, ļoti patīk, kādu brīdi esmu arī dziedājusi, un tikko dziedāju manu skolotāju, un diezgan liela atbildība man tagad ir uzstāties pēc šīs brīnišķīgās trijotnes, un es dziedāšu, lai cik tas dīvaini neizklausītu, es dziedāšu latgaliski. Jo man ļoti, ļoti patīk izzināt to novadu muzicēšanas veidu, un to jau brīnišķīgi darījusi 4 gadus iepriekšējos mana skolotāja Zana Šmita, kas tikko dziedāja, kur pārvalda visādus knifus, oj, kas viņai par bagātu lādi, un kad to lādi sāk cilāt, tad nāk ārā visādi brīnumi. Un dziedāšu es jums no Dienvidu Latgales teicējas Domicēlas Līpiņas repertuāru tieši šim laikam piemērotu dziesmu Ūgu, Ūgu, Sieņu, Sieņu. Un man ir bijis tā laime kopā ar savām meitenēm, ar kurām studēju no Latgales mācīties tieši arī valodas īpatnības savā valodā. Starp citu diezgan daudz lietoju latgaliešu valodu, esam ievērojis. Nu, tā lai skan Ūgu, Ūgu, un šī bija viena no Melngaļa pašām mīļākajām teicējām. Viņš teica, ka tā ir viena no spēcīgākajām Malienas dziedātājām. Un, jā, 41. Gadā Melngaļa no viņas pierakstīja ļoti daudz melodijas, un šī ir ļoti īpaša. Un tā dziedāšanas maniera, kā dzied Domicēla Līpiņa, ir lielas izzināšanas vērta. Un te ir arī diezgan daudz ko darīt pie tām vokālajām tehnikām, lai šo dziesmu varētu izpildīt. Mēģināšu, kā izdosies, cerams, kā labi. Ūgu, Ūgu, Sieņu, Sieņu. Un drusku modernizēšu ar vienu ļoti. Ūgu, Ūgu, Sieņu, Sieņu, Nabenu, Lasietoju. Daudz bija Ūgu, daudz bija Sieņu, daudz bija Benu, Lasietoju. Ūgas goju ūdziņosi ar jaunāko broļiļiņu, kuru ūdziņi atrodu, tu adievu broļiļiņa. Pļaunīt sīnu, kā Sīņiņa navajaga, es jau īšu iz rudiņa ar savami gūtiņami. Paldies! Paldies, Igitai! Un tālāk es gribētu aicināt Arni Miltiņu, mūsu mīļo Arni Miltiņu, pēc kur arī austradzies man grūti iedomājams. Paldies, ka tu esi ar mums un vienmēr atrod iespēju. Viņš biežiem saka gan tā, es nezinu, vai es būšu, bet es ļoti centīšos. Jā. Milzīgs tev paldies, Minis, tāpēc, ka patiesībā Liepājnieku komanda, kur taisīja šo rīkošo pasākumu, ir vienkārši fantastiski. Mēs jau no Rīgas tikai tā
no attāluma noskatāmies, bet mēs jūtam tiešām līdzi patiesībā, jūs esat baigie maleči. Un, jā, katram ir savu tautas dziesmu, kur viņam ir tuva. Un man arī bija šī dziesma, kur es jums nodziedāšu, tā ir spēka dziesma. Un es viņu patiesībā, manuprāt, tas bija kaut kāds 14. vai 15. Gads, 2000, protams, tad, kad viena liela kaimiņa valsts iegāja vienas citas kaimiņa valsts teritorijā, es domāju, Krīmu. Un tad es tā brīdī domāju, bet ko es varu palīdzēt sev, jo patiesībā mēs visi esam blakus kaut kam lielam un patiesībā, nu, kā mēs jūtamies. Un tad es izdomāju, ka vienīgais, ka es varu dziedāt, un patiesībā šo dziesmu es dziedāju katru rītu un katru vakaru tajā laikā. Tagad drusku mazāk, tagad laika mainījušies, bet es domāju, domājot par veselību, vienalga jādzied. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašām ir stiprī vārdi. Lai bija vārdi, kam bija vārdi, man pašām ir stiprī vārdi. Daugā viņu noturēju piecu dūru vidiņā. Daugā viņu noturēju piecu dūru vidiņā. Sita mani, dūra mani, kā ozola baluķēniņu. Sita mani, dūra mani, kā ozola baluķēniņu. Neie sita, neie dūra, kā tā rauda gabalā. Neie sita, neie dūra, kā tā rauda gabalā. Trim kārtām iz zelta josta apkārt kuplu ozoliņu. Trim kārtām iz zelta josta apkārt kuplu ozoliņu. Cirta čūska dzēlā bite, ne lapiņā nederēbēj. Cirta čūska dzēlā bite, ne lapiņā nederēbēj. Skauž man skauģi, bur man būri, nevar mani izpostīt. Skauž man skauģi, bur man būri, nevar mani izpostīt. Kā var tādu izpostīti, kam dieviņis palīdzēj? Kā var tādu izpostīti, kam dieviņis palīdzēj? Cel dieviņi stipru sētu ap to manu dvēselī. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu dvēselī. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu augumiņu. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu augumiņu. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu mājas vietu. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu mājas vietu. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu tēvu zemi. Cel dieviņi stipru sētu ap to manu tēvu zem. Visi meži guņos dēgā, visi ceļi atslēgām. Visi meži guņos dēgā, visi ceļi atslēgām. Ar dieviņa palīdzību visam gribu caurī iet. Ar dieviņa palīdzību visam gribu caurī iet. Ar dieviņa palīdzību visam varu caurī iet. Ar dieviņa palīdzību visam varu caurī iet. Lai top, lai visiem laba veselība. Paldies, Arī. Un tagad es aicinu Vitu Krūmiņu, kas arī, man liekas, ir nu, spēcīga personība, savukārt no Cesvaines. Un viņa arī pulcina ap sevi ģitāristus un turpina visu Austras iesākto taipusē, kā es saku. Austra sauca mūs par Latgali, tā kā es dzīvoju Aloksnē, viņa teica, mēs brauksim uz Latgali. Tas tajos laikos bija tik jocīgi, jo es iesāku ar Latgaļu dziesmu, viņa likās, ka Aloksne arī Latgali. Bet tagad es esmu drusku centrā, es esmu vienā no augstākajā vietā Latvijā Cesvainē, tā ir trešā augstākā pilsēta. Bet es dziedāšu dziesmu, kas man pēdējā laikā, būtībā pēdējā gada laikā ir visspēcīgākā, kur es dziedu visiem sūtu savējiem, jo... Ir tāds laiks, ka tu nevar saprast, kas notiek. Liekas, ka tu esi stulbs palicis. Viss kaut kā notiek, ne tā kā ar sirdi vajadzētu notikt. Un tad, kad man tā ir grūti, tad es šo dziesmu dziedu. Es ceru, ka jums arī palīdzēs. Es turpināšu ar ņēsāk to.
tumsā gāju vakarā, kur mani ņemti ceļa draugi. Tumsā gāju vakarā, kur mani ņemti ceļa draugi. Dieviņš man ceļa draugs, lai man ceļa rādītāji. Dieviņš man ceļa draugs, lai man ceļa rādītāji. Es iesāku karu ceļu, no dieviņa ratus ņēmu. Es iesāku karu ceļu, no dieviņa ratus ņēmu. Klusu tā kā dieva rati, jo tas suņi nedzirdēja. Klusu tā kā dieva rati, jo tas suņi nedzirdēja. Neceļāji traucējams, nebijosi biedējams, neceļāji traucējams, zināji savu drošu sirdi, kā asoji zobentiņ, zināji savu drošu sirdi, kā asoji zobentiņ. Mani ņemti ceļa draugi, tumsā gāju vakarā, kur mani ņemti ceļa draugi. Dieviņš man ceļa draugs, laima ceļa rādītāji. Dieviņš man ceļa draugs, laima ceļa rādītāji. Klausiet sirdī! Paldies! Paldies, Vita! Un mēs teiksim jums ar Arni abiem veiksmīgu mājupceļu uz Rīgu, jo viņiem abiem vienam ir jāsteidzās uz autobusu šovakar, uz Cesvaļu vēl jāpagūst. Un Arnim ir arī vēl koncerts, ja nemaldos vakarā. Tā kā paldies, ka bijāt ar mums! Laimīgi mājupceļu! Tiksimies! Tikmēr mums priekšā jau ir Laina Ligare Stengrevice. Par laimi viņai nekur uz Rīgu nav jāsteidzās diži. Viņa var padziedāt mums. Tā kā, braši, palīdziet man palīdziet, jo kaut kā šodien neskapēc vārdi kaut kur pazuduši ir. Es nezinu, pat lapiņu bija jāpaņem, kaut gan dziesme dziedāta gadiem no galvas tā, ka dienas laikā. Bet, nu, šoreiz... Mēs esam aiz muguras sev. Muguras palīdziet, jā. Un arī kāds zina, dziedat braši līdzi. Bērniņām tur laimīgi.
Paldies, Laina. Nu, re, maz pamazām mēs esam sakuplojuši. Ne tikai mēs šajā Austras bērnu ābelītē, bet arī jūs skatītāji esat aizvien vairāk palikuši. Par to liels prieks, ka jūs nenobijāties no lietas un atnācāt. Bet tikmēr uz skatu nāk Jana Egle. Un viņai noteikti piespēlēs Jānis Rūcis. Es uzminēju. Trīs dienas mēs šeit esam visus skatuves, un trīs dienas ir solīti briesmīgi laika apstākļi. Šobrīd spēkā ir oranžais brīdinājums par milzīgām lietus gāzēm. Bet mūs visu laiku sargā, tur visi liepājnieki zin, kas ir vēja māte. Un pateicībā vēja mātei es nodziedāšu vienu dziesmu. Vakarā Bāliņš gāja, jūriņā itīkus mēs. Jūriņā itīkus mēs. Lietus nāca kapa. Jana. Nu, ko? Tagad man ir tas gods pieteikt Simonu Raču. Cīņu biedrs. Jā, es domāju, ir jāsauc Saulīte, jo visas dienas ir bijis tā, ka viņa tomēr parādās ik pa laikam. Jūs man arī palīdzēsiet, ne? Saulīt vēlu vakarā sēžas zeltā laiviņā.
atstāj laivu līgojot. Rītā agri uzlēgdama atstāj laivu līgojot. Kam saulītē vēlu leci, kur tik ilgi kavējies aiz viņiem. Nu, es domāju, ka mēs arī par saulīti varētu turpināt, jo nu, varbūt viņi mūs sādzīja, un, nu, ja ne, varbūt nu, tuvākās stundas, tad vismaz vakarā lai uzspīd, vai ne? Te pie saules sudrabota. Gribēju vēl arī pateikt,
Šeit ir tāds dekori, saulītes, un es pieejas redzējāt tādas dzeltenas, skaistus dekorus, kas mums ir, kurus mums veidojusi, ir Aija Vaļūne. Un es gribētu pateikt viņai lielu, lielu paldies ar lieliem aplausiem. Nu, re, un kad jau mēs pa saulītu, tad man liekas, ka nevienā, es nevienu teikt nevienā, bet, nu, austras dienu tauzies un koncertā jāizskan arī saulvarāja mēnestiņa. Katram sava vieta, vai ne? Saulītei debesīs, dieniņā, mēnestiņam, naksniņā. Un tagad es meklēju, skatos, kas vēl nav dziedājis. Tā, un es redzēju, muguras man ir Matīs. Matīs Vestmanis. Gribu teikt no Cesvainis, bet patiesībā nu jau vakar Rīgā dzīvo. Visi tā, nu jūs jau zinat reizēm tā, ka parasti dzīvo kaut kur ārpus, tad padzīvo Rīgā, un pēc tam atkal aiziet kaut kur ārpus. Gaidam Liepājā. Lieta tāda, šo dziesmu, daudz dziesmu es iemācījos nometnē, kurā mēs gatavojām koklis. Es izgatavoju pats savu kokli, bet sagadījās tā situācija, kad es kokli nevarēju paņemt, jo arī ir tā, ka tā dziesma es iemācījos spēlēt uz koklis. Un tad man tāda problēma bija, ka nebija koklis, un tad nācās paņemt ģitāru un mācīties ģitāras. Un jā, pirmo reizi spēlēju ģitāras, skatuves, un višķīt pāimprovizējuši. Būs tāds nedaudz interesants variants. Labs moments tajā dziesmē ir tāds, ka viņai var viegli dziedāt līdzi, jo visu laiku atkārtojas. Nu, tad es priekšu. Sen dzirdēju, nu ieraugu, sen dzirdēju, nu ieraugu. Dievam sirmi kumelī, Dievam sirmi kumelī. Dievam sirmi kumelīņi, Dievam sirmi kumelīņi. Sutra viņa lasītēmi, sutra viņa lasītēmi. Tumsiņāji Dievs atjāja, tumsiņāji Dievs atjāja,
kur likt Dieva kumeliņu, kur likt Dieva kumeliņu. Jai māsiņa pieguļai, jai māsiņa pieguļai, lai dābeļu dārziņai, lai dābeļu dārziņai. Dieviņš savu kumeliņu, Dieviņš savu kumeliņu, uz akmeņa dusināja, uz akmeņa dusināja. Lai nerūsa pakaviņi, lai nerūsa pakaviņi, aramahi zemītei, aramahi zemītei. Uz cēliņa es atrādu, uz cēliņa es atrādu, Dieva jātu kumeliņu, Dieva jātu kumeliņu. Zelta sedli mugurai, zelta sedli mugurai, sudrabiņa iemauktiņi, sudrabiņa iemauktiņi. Nu, kaut kā tā. Paldies, jo skaisti! Es domāju, ka tu paliec uz skatuves, jo man nākamā ir Agita, un es dzirdēju aizskatuvē, ka viņi kaut ko dziedāja kopā. Tāpēc domāju, ka tu būsi viņai ļoti nepieciešams. Jā, nu, visas šīs trīs dienas man ir tāda sajūta, ka Austra ir šeit, viņa ir ar mums. Un izvēloties repertuāru šim vakaram, es īpaši izvēlējos to tautas dziesmu, kuru es dziedāju daudzus gadus atpakaļ Austras tautas dziesmu programmās. Un viņai šī dziesma ļoti patika. Un šajā dziesmā man bieži nāca palīgā mūsu Austras bērns Ziedonis Stutiņš, kurš šobrīd mitinās Vācijā, bet nu, mēs tik pa laikam ar viņu sazvanamies, un šī tautas dziesma, ko es tūlīt dziedāšu, bija tā kā tāda mūsu iestudēta maza izrāde. Bija tautas dziesma par to, kā uz kalniņa muižiņā dzīvoja kāda meitiņa. Un mēs šodien, es uzlaicināju palīgā, mēs šodien palīdzēs mūsu Matīs, par ko es ļoti priecīga. Paldies, Matīs, ka piekri. Tātad uz kalniņa bija muižiņa, un iekš to muižiņa bija meitiņa. Uz kalniņa bija muižiņa, tā bija itin viena. Uz kalniņa bija muižiņa, tā bija itin viena. Iekš to muižiņ bija meitiņ, tā bija itin daiļa. Iekš to muižiņ bija meitiņ, tā bija itin daiļa. Smuks puisītis garām jāja, padod labu rītu. Smuks puisītis garām jāja, padod labu rītu. Labrīt, labrīt, smukā meitiņ, padzird manu zirgu. Labrīt, labrīt, smukā meitiņ, padzird manu zirgu. Dzird, puisīti, pats savu zirgu, man ir basas kājas. Dzird, puisīti, pats savu zirgu, man ir basas kājas. Ja tu, meitiņ, manā būsi, tad es pirkšu kurpes. Ja tu, meitiņ, manā būsi, tad tev pirkšu kurpes. Pērs, puisīti, pats priekš sevi, man pirks tēvs un māte. Pēc puisīti, pats priekš sevi, man pirks tēvs un māte. Tā, lūdzu. Paldies. Tagad lūdzu Andris, kur ir Andris? Andris ar akordeonu, Andris Davidons. Oh! Ar basām kājām, kad pieminētajām. Andris mums ir lielais palīgs visādos jautājumos, gan tehniskos, gan praktiskos, gan muzikālos. Tātad lūdzu, Andri.
Agrāk austri mēģis pieteikt tā, pateikt nu, cilvēku, tad pateikt, nu, ja Liepājā dziedājam, tad pateica rajonu, piemēram, Inese, Velnciems. Ja? Tad es pateikšu, Andris, Rīga. Grīziņkalns. Grīziņkalns. Nu tad gandrīz autobiografisks stāsts. Un pēkšņi aizgāja pirmā rindiņa. Es tūliņ viņa atnāks. Es no savu mazu dienu. Jā, tieši tā. Paldies, Ines. Tā, tad es no savu mazu dienu. Ežas rīstu medu pīnu. Ežas rīstu medu pīnu. Kad man bija gadi seši, nasa biju ļaudī sveši. Ej, tad rai, tad rai, tad tā. Nasa biju ļaudī sveši. Man nepatika krūdzeņā, man čarka tika, ej, tad rai, tā, tā, krūdzeņā, man čarka tika. Un pazinīcis laukā ļeidu, labā tirga dubļu smeidu, ej, tad rai, tā, tā, labā tirga dubļu smeidu. Pa tirgu staigodams, jaunas meitas lūrēdams. Ej, tad rai, tā, tā, jaunas meitas lūrēdams. Vīnu jēmu piruceņas, ūtru lūdzu porguļēt. Ej, tad rai, tā, tā, ūtru lūdzu porguļēt. Mana vorda napoļāva, pilnu bortu man pīspļova. Ej, tad rai, tā, tā, pilnu bortu napīspļāva. Astunajiem par ļaunu, kam man darī lielu kaunu. Ej, tad rai, tā, tā, kam man darī lielu kaunu. Pasaule tik ļaužu pilna, jī man vairā naredzēs. Ej, tad rai, tā, tā, jī man vairā naredzēs. Esmu savu mazu dīnu, ēžu svīstu medu pīnu. Ej, tad rai, tā, tā, ēžu svīstu medu pīnu. Nu re, paldies, Andri. Tagad es aicinu skatus stiprās sievas. Lūdzu, mēs draudzējamies, un, protams, katru gadu Austras dienās ir kādi ciemiņi un viesi, un šogad, pateicoties Igetai, es priecētos visas stiprās sievas, kas nu šodien šeit ir klāt, pošaties pie mums uz skatus. Mēs tikmēr, jā, mēs jums atbrīvosim vietu nedaudz, bet, nu, būs jums ar mums jāsapiežas mazliet ciešāk uz skatuves. Un stiprās sievas arī, es dzirdēju, ka arī kāda arī no Rīga atbraukusi speciāli, vai ne? Divas veselas. Slimas nav veselas. Te jau mēs vispār, mēs jau to certifikātu baudam, un mēs visi esam derīgi. Labāk skaisti padziedām, ir ai, rīdirā, nekā plēļas runājām, ir ai, rīdirā, ai, jā, rallā, ai, jā, rallā, dziesma kauna nedarīja, ai, rīdirā, kāda plēļu valodiņa, ai, rīdirā, ai, jā, rallā, ai, jā, rallā, būs meitas tā dziedāja, rai, rīdirā, kā bitītes ābolā.
rīdirā, ai jārā lā, ai jārā lā lā. Trīce, trīce tā pusīte, rai rīdirā, kur matei meitas auga, rai rīdirā, ai jārā lā, ai jārā lā lā. Ne lapija, ne čabēja, rai rīdirā, kur krēvami dēli auga, rai rīdirā, ai jārā lā, ai jārā lā lā. Maksājieti, maksājieti, rai rīdirā, manu skaistu diedājumu, rai rīdirā, ai jārā lā, ai jārā lā lā. Jums bija labi klausīties, rai rīdirā, man mēlīte deltējama, rai rīdirā, ai jārā lā, ai jārā lā lā. Stipro sievu un arī austras bērnu kopīgā izpildījumā aiz muguras tik jauki piedziedāja. Izskanēja teicējas Līnes Ernas Hermīnes Kuģes 1964. Gadā teiktā dziesma, labāk skaisti padziedam, kas ir pierakstīta Aucē. Šī ir lieliska Zemgales teicēja, un garam antās var atrast daudzus viņas ierakstus, un arī stiprā sievas vēl dzied divus gabalus no Līnes Ernas Hermīnes Kuģes. Bet nākamā dziesma būs mums kopā dziedama, un tā ir, kā mēs vienojāmies ar Inesi, kā tā stipro sievu izpildījumā un jūsu visu kopā. Tā ir viena no austras visbiežāk dziedātākajām dziesmām. Upe nesa ozoliņu. Dziedāsim kopā. Nesa ozoliņu ar visām bitītēm, upe nesa ozoliņu ar visām bitītēm. Drabenie galīga viņa, kad karmālu raudām, drabenie galīga viņa, kad karmālu raudām. Svāti mugurai, vaskā dzimdi rociņā, ziedu svāti mugurai, vaskā dzimdi rociņā. Kam tie kalmi, kam tās vējas, kam tie kupli ozoliņ, kam tie kalmi, kam tās vējas, kam tie kupli ozoliņ. Rūciem kalni biežiem lejas, bitēm kupli ozolim. Rūciem kalni biežiem lejas, bitēm kupli ozolim. Trūka, trūka tev bitīte, ja tev trūka trūks vanar. Trūka, trūka tev bitīte, ja tev trūka trūks vanar. Tev trūka sīlā ziedu, trūks man vaska rituliš. Ja tev trūka sīlā ziedu, trūks man vaska rituliš. Paldies, stiprās sievas, austras bērni un brīdišķīgās tautas dziesmas. Paldies. Nu re, šķiet, ka vēl dažas dziesmas un mūsu austras dienas šogad būs izskanējušas.
netverami, vai ne? Tā viņas nāk un ilgi lolotas un ilgi domātas, un tad viņas vienā brīdī izskan. Bet, nu, vēl pāris dziesmas mums ir, vai ne? Un vispār, austrāk tā jautāju, prasīju, vai, vai ir kāda vēl kāda tautas dziesma, kas nav izdziedāta, nu, kā es saku, tā mana tautas dziesma vēl nav nodziedāta. Ja tā ir, tad, nu, skaļi ziņojiet par to, un mēs mēģināsim kaut kā palīdzēt. Vai arī jums jānāk ir priekšā un kaut kas jānodzied? Jā, ir divi varianti. Nu, ja varbūt vēl Lauriņa kāda tautas dziesma. Es tā uz acīm skatos. Ulds varbūt vēl kāda tautas dziesma. Nu, tad dziedāsim visu kopā. Un dziedāsim nu, par to gada laiku, kas tūlīt būs klāt, un kurš mūs ik pa laikam jau te uzrunāja un turpina uzrunāt šajā koncertā. Mūsu baleliņš līgavu ņemti, nāk rūdenīs, būs vārgas jāmā, grib mūsu baleliņš līgavu ņemti. Ne tev ir mājas, ne tev ir lauki, kur līksi nodzied arī kalnā kāpu. Jā. Kalnā kāpu raudzīties, kas ar manu tēvu zemi. Kalnā kāpu raudzīties, kas ar manu tēvu zemi. Vai ar tādas vai bāliņi, vai ir bite pūrīnās.
Jāsaka tā, man gribas nosaukt visus, kas mēs esam uz skatuves un kas ir izturīgi trīs dienas bijuši kopā. Un jūs droši uzgavulējat katram, jo katrs ir devis cik vien daudz nu, iespējams, lai šis pasākums notiktu. Kāds ir šūvis karodziņus, kādas daudzas ir šūvis karodziņus. Jūs zinat, cik šeit ir apkārt metri? Nu, apmēram 250. kāds ir gleznojis akmentiņus ar vietu numuriņiem? Kāds viņš ir nolakojis pēc tam no abām pusēm? Kāds ir stāvējis tur un joprojām stāv un dzied no un dejo no aizmuguras? Aiga un Elīze, paldies, ka jūs šodien upurējāties un nebijāt uz skatuves, bet bijāt pie ieejas. Paldies vienam lielam, no, lielam palīgam, kas joprojām dežūrē pie telts, Imants Zemītis. Bez tevis kā bez rokām. liels viņām paldies. Jūs pat nezināt, cik liels paldies. tā, nu, es noteikti daudz aizmirsīšu un tā, bet, nu, Dzinter, paldies tev par skaņu mums. Un paldies. Mēs tagad bez Dzintara nekur nebraucam vispār. Ja mēs braucam koncertē, tad tikai ar Dzintaru. Austras bērniem ir savs skaņotājs. Un paldies Sijā Bēnga par skatuvi, par skatuvi, nē. par podestiem un skaņas apratūru. Skatuvi mums nāk no Popes, no festivāla Vārti. Uz kur mēs aizvam jau pēc nedēļas, mēs tur turpināsim dziedāt, tā kā nākam nedēļa ap šo laiku, ne, piekdien brauciet uz Popi, Ventspils novadā, un turpināsim dziedāt arī tur. Visu ko. Paldies, tad mūsu filmētājai, Sanitai, pateicoties tam, ka viņa piekrita filmēt. Šie visi koncerti, visi pieci Austras dienu koncerti, tiks publicēti mūsu Facebook kontā Austras istaba. Pilnā apmērā varēsiet noskatīties. Mēs saprotam, ka šis pasākums nebija, gan mēs centāmies, lai izdarītu visu, lai visi varētu apmeklēt šo pasākumu, bet tie noteikumi, kādi viņi tur ir, kādi tādi ir, kas nepaspēja veikt testus, tie palika it kā aiz tā žoga, kuru mēs centāmies uztaisīt tādu radošu, tā lai jūs nejustos aiz žoga. Tad arī, un arī laikapstākļi patraucie, varbūt kāds neatnāca, tad visiem būs iespējas šos koncerts skatīties vēl un baudīt un klausīties arī video formātā. Nu re, bet kas mēs esam uz skatuves, tad es sāku no viena gala, kur ir divas gunitas. Viņam uzreiz vieglāk pateikt pa divām. Gunita. Abas gunitas no Liepājas. Nu tad Māris Salēs no Rīgas, nesen pievienojies mums arī dziedātāju vidū, prieks. Jānis Lācis, nu šajās Austras dienās nu, būtiska persona, jo atved no Rīgas ļoti daudz Austras bērns. Es viņiem prasīju, ko viņi brauks šurp, lai visi sarakst, kas ar ko brauc, nu es zinu, vai visiem transports un tā, un tad nāk atbildes. Ar Jānis Lācis. Beigās mums tāds jautājums, vai viņam ir ikarus? Izrādās, nu, negluži, bet daudz atveda. Paldies tev par to. Un
Bet tas jau, bet tas nav galvenais, kāpēc mēs sakam paldies, paldies, ka viņš dzied ar mums un ir ar mums un ka grib būt ar mums. Paldies, Pēters. Pēters arī atveda. Pirmais koncerts Pēterim. arī no Rīgas. Tad tālāk mums ir Dacīte. Nu, viņa bija tā, kas tos karogu šuva. un dzied ar mums. Un dzied ar mums. Un prieks, ka esi ļoti pie mums pievienojusies Liepājā. Un atkal viens cilvēks atkal, kā mēs bez rokām būtu, jā, atkal nebūtu. un otra Dacīte, jā, mums ir Gunīte sasēdušās kopā. Un tāpat arī Dacīte sasēdušās kopā. Viena no Liepājas un otra Dacīte no Rīgas. Blakus Dacei Aina no Rīgas, Zane Daugule no Rīgas un Sanita no Liepājas. Tu tā liepānieki ieskauj tos rīdziniekus, lai neaizmūka, ne? Tā, nu tad liepāniec Laura Vītola, dzirdējāt pie dienas koncertā, viņas skaistās dziesmas. Es tad vēl pirmo rindu, tad es tā aizmūkurēju. Tā, Agita, Agita Kaužēna, Laina Ligere Stengrevita. Roberts Dinters. Nu, Liepāja. Tad bija meitenes Rīga, tā ir Liepāja. Nu, fani arī viss ir klāt, es skatos. Hanna, tev šodien vajadzēja būt uz skatus, man liekas, ne? Kāda dziesmiņa var būt, ko? Tu jau nodziedāji Saulrāja Mēnstiņu? Jā, paldies, ka tu dziedāji mums. Aplauz! Un tālāk ir Jānis Rūcis un Sivona Rača. Es viņus vairs nedalu. nu, Sivona un Jānis ir tie, kas koncertu programmas patiesībā veido un šobrīd uztur to visu muzikālo pusi un rūpējas, lai arī visi citi to pašu zinātu, kas ir jādzied. Paldies liels, tas ir milzīgs ieguldījums un, kā jūs zini, tas ir brīvprātīgs darbs un darbs, kas ir hobijs. Bet ļoti patīk. Bet ļoti patīk, jā. Prieks, ka tā. Aiz Robi ir paslēpusies Jāna. Jāna Egle. Liepāja Velciems. Tepat blokus ir Dina Preisa no Rīgas. Viņi mums arī palīdzēja ar visādām sociālajiem tīkliem un reklāmām. Tad katram te ir ko darīt, vai ne? Paldies, Dienu, viņa skaista arī dzied ar mums. Jā. Tā, uj, krī. Matīs Vestmanis. Iepazināt, bijis sasvainīgs rīdzinieks. Andris Davidonis. Pārvēl ģitāra spēle un akardion, tikai, nu, visam nav vietas uz šīs skatūs, tad, nu, nākamreiz būs gan jau ģitāra ar rokās, vai ne? Gan jau. Uldis Ozols. Liepāja. Es tos, kurus jau es tiepazinuši tā, nu, tajā koncertos, es tā daudz par jums nerunāju, es atvainojos, ja? Bet tie lieliskie, nu, tos jau bez vārdiem viss pazīst. Tā, un Sandra Kalna, arī, taču ilgus gadus kopā ar mums. Nurē, ja es kādu, es nenosaucu vēl vienu lielu palīgu, Vinetu, pazvinies, tādu koša dāma tajā pusē. Vajadzētu viņai arī kārtīgi uzgabilēt. Un vēl vajadzētu ļoti kārtīgi uzgabilēt tai runātājai, tai rīkotājai un tai mūsu projektu rakstītājai un vispār. Es pie tiem papīriem. Galvenā organizātora Ines Muižniece. Mountain.
no 100 gadu. Es domāju, nākošu gadu martā. Un tad jau skatīsimies, varbūt arī vasarā. Paldies, ka atnācāt. Paldies. Un pat lietas vairs nelīst, redziet, ko dara dziesma. Tā kā dziediet, mīļie, dziediet. Pieci zelta, pieci zelta abolēni.